tagad ir tāds periods, kad ir asketis. Nu, labi, uztais asketu. Kādu bļodu paņem skaistu, uzliek uz galda balta, ja? Stāv tur ieliek krāsēnus ābolus vai nu kaut kādu formē. Augļus saliek ļoti skaistu. Uz melnā vienmēr viss izceļās. Tā par šī brīža tendencēm keramikā stāsta Jānis Seiksts, plaši atpazīstams meistars nevien Madonas, bet visas Latvijas lepnums. Šobrīd Seikstu mājās ir dubultsvētki, vēl mirklis un atzisis būs nu pat dedzinātais melnais ceplis, kā atvēršanas svētkos dienas gaismi ieraudzīs teju pusotra simta mākslinieka darinājumu. Un līdz tek uz tam paties gandarījums par mūža darbu, Latvijas neatkarības atjaunošanas gadadienā saņemot augstāko valsts apbalvojumu triju zvaigžņu ordeni. Apbalvojums tas nāca. Ļoti negaidīti un bija nu, liels saviļņojums un gandarījums, protams, un lepnums man par Jāni, ka viņš tāds ir un par viņa talantu un darba spējām, kuras viņam ir neizsmeļamas. Es jau saku, nu kas tevi dzene? Tev taču nav neviena priekšnieka. Ceļas no rīta paēt brokastis darbnīcā un tā līdz panorāmai. Jāpasauc tikai uz ēšanas reizēm. Īstenībā es tā neesmu nekad domājis par tādu apbalvojumu, vai ne, bet man vienkārši patīk savus darbs, es strādāju un īsti neaizraujos ar kaut kādiem apbalvojumiem, bet, nu, protams, ka viņš ir nācis, tas ir tāds gandarījums tiešām, tā kā novērtējumu arī uztveru tā kā galu galā 50 gadus esmu nostrādājis, kaut ko jau esmu iemācījies mazliet. Savā mūžā viņš pārcilājis teju ap 100 tonnām māla, veidots tik daudz, kas krūzes, vāzes, bļodas, svečturi, dārza, keramika, drastiski velniņi, ziloņi laimei un Madonas simbols gailīši. Vienu un to pašu veidot, es domāju, ka arī izsmeltu kaut kādi ne, variācijas, izsmeltu ar laiku, bet tā kā tu dažādi visu ko jau un pie dažādiem veidojumiem ar dažādas kombinācijas taisīt, ja, tad tas nav izsmeļams. Ja, un tāpēc arī tas radošais darbs ir ļoti interesants un mana dzīve ir pa īsu, lai es visu izveidot to, ko es gribu. Pašu spēkiem celtajā mājā Madonā Seiksti dzīvo jau 30 gadus. Te uzcelta pirtiņa, iekārtota izstāžu zāle un iekopts skaists dārs, par ko alleži daudz uzslavu tiek saņemts no tuviem un tālākiem ciemiņiem. Brauc daudz no dažādām pasaules malām, pat no Amerikas, Austrālijas, Jaunzēlandes, nu nerunājot jau tepat par vietējiem Latvijas cilvēkiem un kaimiņu valstīm un tā, ka vasara ir ļoti aktīvs laiks, ļoti. Un vienmēr jābūt ir, nu, tādā kaujas gatavībā. Mūža ieguldījumu novērtējis arī Madonas noda pašvaldība pērn valsts svētku laikā māksliniekam pasniedzot īpašo Madonas noda pašvaldības goda diplomu un goda zīmi. Savukārt turisma jomā Seiksta darbnīcai piešķirta Latvijas turismu uzņēmēju kultūras zīme latviskais mantojums. Madonas noda turisma saim ļoti lepojās ar Jāni. Jo tā ir vieta, kur mēs ar drošu sirdi varam sūtīt jebkuru turistu. Mēs zinām, ka Jānis laipni sagaidīs, ka tie būs skaists dārs vienmēr sakopts, kad Jānis parādīs, kā ar mālu darboties, izstāstīs kādu joku. Un, nu jā, es domāju, ka nu, kad Jānis ir tāds pozitīvais tēls dažādos virzienos, gan radošajā ziņā ar savu izdomu, visi radītie darbi par to stāsta, gan arī cilvēciskajā ziņā, kad viņš ar visiem ar labu tā varētu teikt. Un tiesa, labestība un cilvēku mīlestība Seikstu mājās jaušamīk uz soļa. Ar mīlestību pret darbu, ar mīlestību pret pasauli. Lai gan ikdiena, kā atklāja mākslinieka sieva, nebūtu nav bez savas garoziņas. Viegli nav, jo ikdiena jau nav tik skaista, kā te paskatās apkārt. Ir visādi asumi, negludumi, kuriem jātiek pāri, ir visādas problēmas, bet nu, daudz, kas arī ir ļoti skaists, protams, kas rada gandarījumu, cilvēku atzinība. Tā ir, protams, nenovērtējama lieta, ko Jānis ir guvis, un cauri arī ar to es esmu guvusi ļoti daudz ko dzīvē. Tā kā dzīve mums ir ļoti bagāta. Jāuzsver, ka triju zvaigžņu ordenis piešķirts arī Jānim Sprancmanim, mūzikas pedagogam, kordiriģentam un virsdiriģentam par nopelniem kultūrā un mūža ieguldījumu mūzikas pedagoģijā, kordziedāšanas un dziesmu un deju svētku tradīcijas saglabāšanā, attīstībā un popularizēšanā.